Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Edmunds Sprūčs pagaidām ir vienīgā augsta līmeņa valsts amatpersona, kas staigājas pat tikko renovēto vienības ielu Kārsavā. Tomēr ministra vizītes mērķis šoreiz nebija svinīga lentītes pārgriešana par godu ielas atklāšanai, bet gan tikšanās ar iedzīvotājiem, lai klātienē iepazītos ar problēmām Krievijas pierobežā. Ja beidzot sāks darboties atvieglotais robežu ķešošanas likums, tad mums viss novads ieies tajā atvieglotajā iespējā šķērsot robežu. Bet vai no tā būs labums, vai tas neapgrūtinās vēl vairāk robežu sardzes darbus, kā mēs tiksim tam pāri, jo mums ir viens punkts, kurš ir no Krievijas puses teiksim, nolaist tādā ziņā, ka tur nav vairāk iespējama robežu ķēršošana, kaut gan no mūsu puses ir Eiropas fonda ielikta un ir brīnišķīgs robežu pārējais punkts aizkāršā Golišovā, bet no Krievijas puses tā ceļa vietā jau aug nezāmatā. Augstākais aprāts arī viennozīmīgi ir pietiekami nofokusējies uz Latgali šobrīd un tiešām meklē savos projektos un savās naudās un finansējumā un institūciju reformās un visur meklē, mēs te nevaram kaut ko izdarīt Latgalai pa priekšu. Man liekas, ka tam šobrīd ir vārds Latgali, tas ir ļoti labi. Uz tikšanos ar ministru bija sanākuši gan Kārsavas novada deputāti un pašvaldības darbinieki, gan arī lauksaimnieki un mediķi. Savs sakāmais bija ikvienam. Ja valdībā kādreiz iet runas, tad vienmēr saka, ko tur uz Latgali braukt? Tur aizaudzis, tur nekā nav. Bet aizaudzis ir kas? Ir aizaugušas valsts ceļa malas, no kurienes nevar redzēt nevienu mūsu lauku. Valdības pārstāvi Kārsavā iegriežas reti, tāpēc Sprūdžam nācās uzklausīt iedzīvotāju sāpi un atbildēt arī par citu nozaru problēmām. Iedzīvotāji prāt, vissatraucošākā situācija šobrīd ir ar pasažieru pārvadājumiem, kuru labot ir uzņēmusies Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Es nevaru droši vien atbildēt par tām konkrētām detaļām, tur, ja, kuru reisi tur kā, bet ka tajā kopējā lietā ir bardaks un ka tas bardaks tik liels, ka vairāk no tā izvairīties nekā nevarēja un satiksmes ministrija piespiest kaut kā kompleksi to atrisināt sadarbībā ar mums arī neizdodas. Tas, ko ir uzņēmusies šobrīd ministrija brīvprātīgi un pilnīgā kamikadzes misijā, ir izstrādāt, kas nav, mūsu funkcija tā tikai daļai, tikai cik caur plānošanas reģioniem, ja? Bet tas ir izstrādāt stratēģiju, kā to visu sakārtot, un tam ir augustā jāiet uz kabinetu. Ja? Kārsavieši atzina, ka tikšanās ar ministru ir izdevusies, un lai gan daudzus sasāpējušos jautājumus nevar atrisināt tūlītēji, viņos vismaz radusies pārliecība, ka ir sadzirdēti, un ministrs kā starpnieks pierobežas problēmas nogādās Saeimā.